Šodien aprunāsimies par ilūzijām, jeb lielumāniju. Nu, manuprāt, šobrīd tāds periods, ka visi cilvēki jau daļai slimo ar šādu lielu māniju vai jeb ilūzijām, vai tie, kuri jau ir izslimojuši, tie ir malači un var padalīties ar citiem, kā tas vispār dzīvē notiekās, jo sākotnēji tas mūsu uzdevums dzīvē, kas mums caur to lielu maniju ir jāiziet cauri, ja tām ilūzijām, lai mēs vienkārši vienā mirklī no sevis nomestu nostādu kā smagumu. Fū, beidzot, sapratu dzīvē, man liekas, ka tas ir pareizi, un es tā turpinu dzīvot. Tādēļ arī, pieņemsim, mēs varam aprunāties par tām ilūzijām, kas ir partneri attiecībās, jo tādēļ šobrīd ir tāda situācija, kad sievietes ir vienas ar bērniem vai, teiksim, vīrieši nevar tur uzņemties atbildību, bet vispār nav būtiski, kas ko uzņemās kādu atbildību, būtiski ir uzņemties par sevi atbildību, par to, kā mēs dzīvē pieņemam lēmumus, kā mēs izvēlamies tos cilvēkus, ar kuriem mēs esam kopā. Un tas pats vienkāršākais modelis, lai tās ilūzijas maksimāli mazāk būtu, ir izvēlēties kaut vai caur četriem punktiem tādiem. Tas ir caur sajūtām, caur prātu, caur ķermeni un caur notikumu. Kā tas izpaužās dzīvē? Tas dzīvē izpaužās tā, ka mums, kā personībai, katram ir jāuzdod sev jautājumu. Ja mēs gribam būt kopā ar kādu cilvēku, tad man ir jāuzdod jautājumu sev, kad kādas sajūtas es vēlos piedzīvot, esot kopā ar šo cilvēku. Un jo precīzāk tie būs jautājumi, jo precīzāks mums būs arī atbildes. Tāpēc tās arī par prātu. Tad kādus notikumus vai, teiksim, kādas dzīves situācijas es vēlos ar šo partneri izrunāt, izklāstīt, izstāstīt, jo tajā mirklī, ka mēs spējam no sevis izrunāt tās lietas, kas mums dzīvē varbūt tās neapmierina vai apmierina ar otru cilvēku, mēs iegūstam tā kā brīvības sajūtu. Mums liekas, ka ar to cilvēku ir ļoti viegli un patīkami, kas jau ir viens no rādītājiem, lai mēs spētu kopā dzīvot šo dzīvi. Trešais ir caur ķermeni, teiksim, kāda ir mana attieksme pret partnera ķermeni, vai, teiksim, kāda ir partnera attieksme pret savu ķermeni. Un jo biežāk mēs uzdosim tos jautājumus priekš sevis, jo mums vienkārši sāks parādīties tās atbildes, kas nāk prātā, un ja mēs viņas piefiksējam, mēs viņas tā kā noķeram sevī, tad jā, tad tas ir tāds veids, kā mēs spējam izvēlēties otru cilvēku. Tāpēc tās arī par notikumiem. Ceturtais veids, kad kādus notikumus es vēlos kopā pieredzēt ar šo partneri. Un tiklīdz mēs sākam domāt par to, kas mums ir interesanti, mēs sākam piesaistīt tos cilvēkus pretējā dzimuma, kuri tad mums sāk to realizēt, tas, kas mums ir prātā. Un šādā veidā mēs maksimāli noņemam nostās ilūzijas, jo pēc laika, kad paiet, mēs saprotam, ka mūsu izvēle ir bijusi nepareiza vai mēs kaut ko nepareizi esam izdomājuši un tad nākas mainīt visu. Nu, protams, tur arī sāks visi konflikti, visas psiholoģiskās spriedzes, traumas un visu pārējais, bet ja mēs sāksim caur sevi visu to izlūkot, visus tos notikumus, tad arī skaidrs, ka visa tā informācija atnāks mums kā nu, tāda atziņa vai doma forma vai izpratne. Un tāpat tās ar ilūzijas par biznesu šobrīd tā mānija milzīgā, kad skriet darīt, bet tas viss atsitās pret to, kad nu, vienkārši nevar tik labi sasniegt to visu, vai arī sasniegt, un tāpat tās tā gandarījuma nav. Tādēļ pastāv tāda skaista likumsakarība, kad lielumānijā, ja pieņemsim cilvēkam ir ļoti daudz naudas, tad viņš baidās pazaudēt to naudu. Jo liekas, ka viss apdraudējums, ka viss ir apdraudēts viņa klātbūtnē. Un tajā mirklī, kad cilvēkam nav naudas, tad viņam bailes ir no tā, ka viņš to naudu nenopelnīs. Tāpēc, ka viņam ir tāda ilūzija būt topā, bet neizdarīt tās pamatlietas, kas ir vajadzīgas šajā dzīvē. Un visu laiku sanāk tāds tā kā konflikts savā starpā. Tādēļ arī biznesā visu var uzdot caur saviem jautājumiem, caur sevi, caur iegūmiem. Un tad var arī atrast to biznesa veidu, kurš tad īstenībā ir nepieciešams priekš sevis. Jo tad, kad noņem nost visas tās ilūzijas, visas tās milzīgās mānijas, tad ar vienu skaidrāk ir tas skaitlis, cipars,
peļņu, kuru te gribās nopelnīt, un kā gribās ar to peļņu arī dzīvot, un kur viņu izvietot. Ja? Jo viss tas ir atbalstīts uz to, ka mums dzīvē ir jāinvestē tā nauda. Un jāinvestē tā, lai, teiksim, tas viss mums nest kaut kādas jaunas zināšanas, jaunu informāciju. Nevis varbūt tik horizontālā veidā, bet tieši vertikālā, ar vien vairāk izglītojot savu prātu. Tādēļ pirmā tā ir tā milzīgā ilūzija. Gan tur partneri attiecas, gan par sevi, gan par biznesu. Un otrais ir tas lielais punkts, kad mēs pretojamies tam visam, ko mēs it kā saprotam sevi un ko mēs nevaram pieņemt, jo mūsu apkārtējā vide, mūsu tie maņu orgāni ir tik milzīgi, nu, kā nevis piesārņoti, bet nu, piepildīti vai pārpildīti. Un viņiem vienkārši vairs nespēja filtrēt priekš savu prāta, kas tad ir vajadzīgs, jo visu to filtrāciju veids prāts. Un tajā mirklī, ka mēs sākam pabūt kaut kur klusumā, vienatnē, mierā, kad apkārt nav cilvēku, mūzikas, notikumu, nu, pilnīgi viss, kas ir saistīts ar tādu milzīgu aktivitāti, mēs tajā sevī atrodam tās atbildes, nu, kad mēs sākam uzdot tos jautājumus. Tālāk, kad mēs esam papratojušies sev, mums sanāk nogurums, jo tas arī liecina par ķermeni dažādi ēdieni sāk parādīties. Nu, manā gadījumā bija tā, ka sāka patikt saldumi, tāpēc, ka tajā mirklī, kad ir milzīgas mānijas, gribās tādu liekas dzīvesprieku, gribās tādu enerģiju, vai es iešu, darīšu tur uz priekšu visu, bet tajā pašā mirklī visa tā enerģija vienkārši nosēdinās, jo tās milzīgās domas galvā, kuras griežās, ko vajag izdarīt, kā vajag izdarīt, kāpēc vajag izdarīt, un neizjūtot to mirkli, kas ir patiesi, nu, kas šobrīd ir vajadzīgs. Un tiklīdz mēs sākam viņu izjust, izprast, nu, ko mums viņš dot un kāpēc mums tieši tāds mirklis ir vajadzīgs. Un tā ir tā sava izaugsme, kad mēs sākam ar sevi strādāt un uzdot tos jautājumus priekš sevis, lai saprastu, kas mums dzīvē tālāk jādara. Nevis izmisīgi jācenšās sasniegt kaut kādi milzīgi ilūzijas plāni, mērķi, kuri nav patiesi priekš mums tieši tajā mirklī. Jo tie mērķi, viņi vienkārši pakāpeniski nāk. Un tad, kad cilvēks ir gandarīts apmierināts ar sevi, un viņš saprot, kāpēc viņam dodas tādas emocijas, sajūtas, kāpēc tieši tādas domas ir dotas, kāpēc dodas tāds ķermenis, kāpēc dod tieši tādi notikumi, kad cilvēks sāk analizēt pats sevi, nevis apkārtējos cilvēkus, tad viņš arī iegūst tādu iekšēju mieru, un tās ilūzijas soli pa solim vienkārši nokrīt. Un, ja mēs skatāmies tālāk priekšu, tās ilūzijas mums būs visu laiku. Nu, tā ir realitāte, vienkārši ir jāspēj viņas ik pa mirklim pamanīt, tas, kas tiešām ir ilūzija, jo tā ilūzija ļoti viegli pamanīt. Viņa tā uzpelta tāds milzīga vēlme, agresija, ka jā, gribu tagad vajag to, tur cītīgi cenšos sasniegt visu, bet nav rezultātu. Un tas tajā mirklī, kad nav rezultātu ne partneru attiecībās, ne tajās biznesā, ne arī par savu personību, kā vēlās, kā imidžu veidot. Tad sākās milzīga neapmierinātība, un tajā mirklī, kad ir neapmierinātība, nu lūk, tad tur arī tas viss paslēdz apakšā, kad ir kāda ilūzija, kura vienkārši neļauj rīkoties. Un tur var būt dažādas tās ilūzijas. Nu, pieņemsim arī par biznesu. Ja? Tātad biznesā sarīs pamanījis tādas ilūzijas savējās, ka uzliekot kaut kādu milzīgu summu, nu, lai tas produkts tiek pārdots, viņš nepārdodas. Un tikai tāpēc, ka nav paredzēts tam produktam tieši tāda summa un ir muļķīgi domāt un censties viņu ar varu bīdīt, jo tiklīdz sāk bīdīt ar varu kaut ko uz priekšu, tā notiek kas, notiek milzīga iekšēja agresija, un ķermenis uzreiz signalizē. Nu, tas var būt ēdienas ziņā, ko mēs uzņemam uzreiz tādu ēdienu, kurš rada agresiju pats par sevi, smagu ēdienu, lai mēs tikai nomierinātos, lai to līdzsvaru dabūtu. Un tajā mirklī jau, tad, kad mums ir šādas ilūzijas, mēs viņas sākam pamanīt un tā kā atmest, viņas nu, ir tā kā pagātne jau, viss, viņas ir pagātne. Un mums iestājas tāda realitātes sajūta, nu, liekas, ka acis pilnīgi tā atverās, tā kā skaidrība paliek lielāka. Un mēs vienkārši sākam praktiski mierīgā veidā realizēt visas savas lietas. Un paskatoties priekšu, sanāk, ka visas tās lietas arī sāk realizēties, jo
bez kaut kādas milzīgas uzpūstas manijas. Mēs vienkārši katru dienu soli pa solim realizējam to, kas mums reāli iekšā patīk, jā, teiksim, tas, kas mūs apmierina. Tādēļ, ja vēlaties apskatīties savas ilūzijas, reāli paskatīties savu personību, kura šobrīd ir izveidojusi kaut kādu ilūziju un nevar sasniegt to, ko vēlās dzīvē, ko patiešām vēlās, kas iekšienē atrodas, tad droši var apskatīties mājaslapā horoman.eu vai tur grupu nodarbības vai individuālās nodarbības, kurā tad mēs arī uzdosim jautājums caur sevi, trenēsim savu prātu, risināsim dažādas dzīves situācijas, lai vienkārši iegūtu tādu mieru, skaidrību, kaut kādu izpratni par to, kas tad reāli ir, nu, kā personībai nepieciešams, jo, nu, ir dažādi dzīves cikli, kuriem ir jāiziet cauri, arī mānija jābūt, bet jo ilgāk tā mānija saglabājas, jo lielāk psiholoģiskais spiediens ir cilvēkam uz prātu, un mūsu prāts dara brīnumus. Viņš uztaisa visu kaut ko, lai tikai panāktu savu. Tādēļ, jo vairāk mēs trenējam savu prātu, jo lielāka iespēja, kad mēs vienkārši jutīsimies labi. Ja tas tev uzrunā un tev liekas, ka tas ir nepieciešams, tad tiekamies arī klātienē.